Mēs sāksim vēlreiz. Vecumā saki mīļā labām, vai ir labi tikai man, vai mums labi abām. Kad tu klāt man piekļaujies, tad es skaidri jūtu, kā bez vecmāmas paties ļoti skumi būtu. Lai tu mīļā atrastos, Dieviņu es lūgtu, tevi apstāv man ir prieks, vecmāmiņa labā, it neviens to nenoliegs, kā mums labi abām. Tēti, paskaties, mammai baigi zied. Tēti, paskaties, mammai acis zied. Tēti, paskaties, mammai rokas zied. Tēti, ļoti gribu, lai mammai vienmēr zied. Durvis priecīgi veras, māmiņa mājās. Laima kā vējš skrien uz durvīm, māmiņa mājās. Kas var būt labāks, kad māmiņa mājās?